Pielāgojoties aktuālajām drošības prasībām, jaunatnes nodeļa nolēma radīt svētku noskaņu, piedāvājot visiem pilsētas jauniešiem kopīgi nosvinēt Ziemassvētkus tiešsaistē. Līdzīga pieredze nesen bijusi attālināta godinot brīvprātīgos. Pasākums bija izdevies, un šoreiz jauniešu uzmanībai online režīmā būs piedāvāta daudzveidīga svētku programma. 18. decembrī jaunatnes nodeļas Facebook lapā startēja Ziemassvētku fotokonkurs, kurā jauniešiem piedāvā piedalīties kopā ar saviem mājdzīvniekiem. Ir sagatavotas arī vērtīgas balvas. Pirmajos Ziemassvētkos 25. decembrī visi tiek aicināti uz svētku koncertu, kas arī norisināsies jaunatnes nodeļas Facebook lapā. Par svētku noskaņojumu parūpēsies Daugavpils jaunie un talentīgie mūziķi. Mēs sazinājāmies ar Daugavpils jauniešiem, kurus mēs jau zinājām, kur jau bija priekš, kuri jau izteikuši pieteikšanos gan uz Zinību dienu uzstāties, gan Artišokā, nu, gan festivālos, kas Daugavpils pilsētas svētkos uzstājas. Sazinājāmies arī ar vokālo ansambļu studiju vadītājiem, un tad jau caur vadītājiem arī runājām tieši ar tiem jauniešiem, kuri būtu gatavi parādīt savus priekšnesumus. Un lielākā daļa piekrita bez problēmām, bet viens no kriterijiem bija tāds, ka tiem tiešām ir Daugavpils pilsētas talentīgie jaunieši, kuri ir gatavi parādīt savu mākslu. Savukārt otrajos Ziemassvētkos jaunatnes nodaļas Facebook lapā aicina iegriezties visus, kas sailgojušies pēc diskotēkām. Šīs pasākumas būs epidemioloģiski droši, jo arī notiks tiešsaistē. Protams, tas nebūs tā, ka blakus būs ļoti liels pūlis, bet šī noskaņa tiks radīta, jo mūzika tiks piedāvāta. Un, nu, protams, viens ar otru jūs nevarēsiet komunicēt un satikties, bet, lai radītu šo noskaņojumu, ka mēs visi esam vienoti, mēs jau zināsim, cik jau ir cilvēku pievienojušies klāt vienlaicīgi un tā kā varēs radīt šo svētku diskotēku kopīgi. Ievērosim noteikumus, ievērosim drošību, un mēs visi būsim veseli un priecīgus jums svētkus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.